aicinot piepildīt pārtikas paku un ziedot to ģimenēm, kas dažādu birokrātisku šķēršļu dēļ nevar saņemt līdzīgu sociālo atbalstu, aizritējusi labdarības akcija Paēdušai Latvijai, kurā aktīvi iesaistījās arī madonieši. Mēs bieži vien visos veikalos ziedojam kastītēs naudu metam, ziedojam, jo patiesībā ir redzētas daudzas tādas ģimenes, nu, kur tiešām zinu, ka tas ir nepieciešams, kur trūcīgi dzīvo. Daudz tās bērni ir, ka māte dzeras un bērni tā kā badā, nu, netīri un viss, ko es varu pateikt, nu, tā taču ir Latvijā. Vai jūs aicinātu arī citus atsaukties un piedalīties šādās akcijās? Visiem vajag to darīt, visiem. Latvijai vajag vispār, ka es nezinu, par tiem bērniem vajag rūpieties, tāpēc, ka veca cilvēki izmirs ārā, un kurš paliks Latvijā? Visi brauc projām, šitā Latvijā nekas nepaliks. Ne jau visi mēs esam paēduši, vai ne? Ne par velti tāda akcija notiek. Jo šodien ir ļoti daudz tādu ģimeņu, kas knapinās un dzīvo ar mazumiņu. Un varbūt pat viņam nav nekā. Ne darba, ne naudas, ne pensijas un nekāda ienākuma. Un nu, gribas palīdzēt kādreiz tādiem cilvēkiem. Bieži nevaram, bet nu, kādreiz varam varbūt. Reizēm ir tā, kad mēs ieejam veikalā un nopērkam sev pavisam nebūtisku lietu, bez kuras varētu iztikt. Bet katrs jau nepiedomā pie tā, kad labāk jau tad varētu dziedot. Kaut ko labu izdarīt. Pašam taču ir prieks par to. Piepildīt pārtikas paku paēdušai Latvijai akciju veidā ir iespēja divreiz gadā, jo trešo reizi Madonā rūpi par šo tur biedrība mēs saviem bērniem, kas iedzīvotāju atsaucību ziedot vērtē kā dažādu. Citiem tas ir ļoti pozitīvi, ka viņš var dalīties ar savu, nu, kā saka, savu sirdi, un vai arī citiem tiek. Tiekam klājas grūtāk, ja. Nu, citiem tā ir varbūt tāda noraidošāka attieksme, bet cenšamies ļoti daudz viņus nepārliecināt, jo pašam cilvēkam ir jāsajūt, vai viņš var, vai viņš grib, un vai tas ir vajadzīgs. Kā novērojusi Elita, cilvēki ar sapratni pārsvarā ziedo saimniecības preces un produktus ar ilgāku glabāšanas termiņu, kas būtiski brīdī, ja pakas uzreiz nenonāk ģimeņu rīcībā. Ir dažādi pārtikas produkti, gan ir saldumi, gan ir miltu izstrādājumi, gan kafijas, gan bērniem piederumi. Tā kā, nu, jā. Viss, kas ģimenītēm vajadzīgs. Viss, kas ir ģimenei vajadzīgs. Un šobrīd jau varu novērot, kad ir... Arī jau Ziemassvētku gaidās, jo tiek dāvināts jau arī Ziemassvētku kārumi bērniem, tā kā būs prieks. Pārtikas paku izdale notiek sadarbībā ar sociālajiem darbiniekiem, ievērojot akcijas nolikumā minētās prasības. Jāpiebilst, ka Madonā šoreiz saziedotas 132 pakas, par iespēju tās saņemt var interesēties pie savas dzīves vietas sociālā darbinieka vai biedrībā mēs saviem bērniem.